Sveicināti nākamajā video. Šajā video, tāpat kā pagājušajā, mēs vērosim planētas un zvaigznes, un plusā arī mēnesi. Es ceru, šitas video būs labāks. Es atgādinu, man ir labāka kamera. Šonakt būs pilnībā skaidrs, apsties visu. Būs ļoti skaidrs, redziet, neviena mākoņa debesīs nav. Un tāpēc šis būs perfekts nakts vērošanai. Bet tā, lai to izdarītu, protams, ir jāgaida tumšāks. Bet mēnesi jau var redzēt, bet to vēlāk, tad, kad būs ļoti gaišs viņš un viss būs tumšs. Labi, tiekamies vēlāk. Tur atkal pirmā zvaigzne redzam. Kā jūs zināt, tā ir Vega. Jūs jums to pagājušajā reizē teicu. Arī gan izspicītie augšā, pašā centrā. Bet viņa pat pirmā zvaigzne, ko var redzēt, tāpēc jūs to noteikti vakarā varētu ieraudzīt. Labi, turpinam gaidīt. Te ir mēnesis. Viņš, protams, izstās ļoti spožs, bet krāterus nevar redzēt. Tos var redzēt tikai caur manu teleskopu. Krāteri tur izstās diezgan mazi, bet es zinu, vislielāko krāteru uz mēnesi, tas ir krāteris Tycho. Viņu var redzēt ar teleskopu. Balts aplītis un balts strīps apkārt. Izstās ļoti smuki. Drīz jau arī varēs redzēt Saturnu. Atcerieties, kad es atkal teicu pa Sīriusu, te viņš atkal ir, bet izstās ļoti slikti, jo, protams, šī kamera nav piemērota nakts debesīm. Viņš pazūd un parādās visu laiku. Mana kamera drīzāk gandrīz vai pat bija labāka. Parādīšu jums to arī Andromēdas galaktiku. Un šeit ir Andromēdas galaktika, kā jau atcerieties, trešais spožākais debesis ķermenis. Atkal kamera nav tik laba un pazūd un parādās viņš. Diemžēl es atkal nevarēju parādīt lielos greizos ratus. Tos var tikai redzēt fotografijā nakts režīmā, bet nefilmējot video. Atkal vai būs jāmēģina parādīt kaut ko citu. Tas interesants fakts par Marsu un Jupiteru. Pirms 2 dienām abas planētas bija kopā kā viena liela zvaigzne, bet tagad planētas attālinās viens no otras. Mars iet uz vienu pusi, Jupiters uz otru pusi. Pēc dažiem mēnešiem abas planētas jau būs pavisam citās vietās redzamas. Bet joprojām abas planētas būs jāgaida ļoti ilgi, lai uznāk horizontā, tāpēc tas joprojām paliek mīnus un arī mīnus, ka viņas attālinās, jo tad, kad viņas ir kopā, viņas ir viegli atrast. Viņas ir ļoti liela zvaigzne un nav jāmeklē abas planētas atsevišķi, jo viņas abas ir vienā vietā. Un šeit ir polāra zvaigzne. Viņa ir 431 gaismas gada attālumā. Jeb tas ir ļoti tālu. Un vēl viens interesants fakts. Polāra zvaigzne ir mazo greizo ratu galotnē. Un arī visspožākā un lielākā zvaigzne viņam. Tas ir interesants fakts. Interesants fakts par Vegu. Vega atrodas 25 gaismas gadus attālumā. Kā jūs zināt, tas joprojām ir ļoti tālu. Un Vega apriņķo ap savu asi 18 stundās un 36 minūtēs. Bet precīzākais 18 stundas, 36 minūtes, 56 sekundes. Tas ir visprecīzākais. Protams, tas ir ļoti tālu, un vistuvākā zvaigzne mums ir 4,5 gaismas gada attālumā, un tas joprojām ir neiedomājami tālu. Tāds fakts par mēnesi. Mēnesis diametrs ir 3 346 000 kvadrātkilometri. Tas ir daudz un arī maz. Un mēnesis apriņķo ap savu asi 27 dienās, 7 stundās, 43 minūtēs. Un mēnesis katru gadu no Zemes attālinās pa 4 centimetriem, un pēc 5 miljardiem gadu mēnesis izies no Zemes pievilkšanas spēku un kļūs par patstāvīgu planētu Saules sistēmā, ja viņš ir pietiekami liels, lai būtu planēta. Interesants fakts par Saturnu. Saturns apriņķo ap Sauli 29 gados. Saturnam ir 4 gada laiki.
Saturnām ir 146 mēneši arī. Vislielākais ir Titāns, viņš ir lielāks par Merkūru, un otrs lielākais mēnesis Saules sistēmā. Saturns apgriežas ap savu asi 10 stundās un 46 minūtēs, kas ir par 51 minūti mazāk nekā Jupiters. Esmu pastāstījis gana par debesu ķermeņiem, kurus var atrast nakts debesīs. Un, ja jūs vēlaties redzēt 3. daļu, tad ierakstiet komentāros, bet ja negribat, tad nerakstiet. Un arī ierakstiet komentāros, vai jums patīk mēnesis vai nē, jo man patīk mēnesis, viņš izstās smuki patiesībā. Es ceru, ka jums patīk šis video, lūdzu ielieciet laiku un abonējiet, lai redzētu nākošo video. Labi, līdz nākamajam video. Atā.